šovakar ir Pigmalions, šeit ir vispār frizētā. Šis šovakar ir Pigmalions, ir daudz darāmā un mēs uzliekam ruļus. Daudz kastītas, 4-5. Lai tad, kad viņi nāk taisīt matiņus, lai mēs uzreiz varam strādāt un nekavēties. Tā, mums notiek šeit lietas. Mums izrādās ļoti ilgi sagatavošanās procesi, jo liekas, ka tas ir maz. Bet lielām izrādēm tas ir 2 stundas iepriekš. Citreiz 2,5 arī ir lūcim, piemēram, 2,5-3 stundas iepriekš. Tas ir ļoti sarežģīts. Jo liekas pirms tam, kad kas tad tur atnāk, iesēžās un satājas, bet tā nemaz nav. Šajā raidījuma epizodē viesojamies Valmieras teātra frizētavā pie frizieres Sarmītas Beriņas. Viņa ir viena no meistarēm, kura ikdienu rūpējas par aktieru tēlu uz skatuves. Šeit parādīs arī ūsiņas, ko mēs izrādē izmantojam. Es vēl nav izmazgātas, viņas būs vēl izmazgātas, bet izrādē šī tāda maziņa struntiņa. Nāk pie tā ir paklāta. Mēs sadarbojamies ar kostīmu mākslinieci, viennozīmīgi viņi mums parāda skices, ko viņa vēlas redzēt, un tad mums tas ir jāizpilda. Tad mēs meklējam tos variantus, kā mēs varam to panākt ar mazāku darbu, un tā lai ir rezultāts. Mēs viennozīmīgi vadamies pēc bildēm. Cireiz vienreiz nesanāk, otrreiz nesanāk, bet trešoreiz ir, piemēram, vēlamais rezultāts. Tāpēc pirms izrādes ir 5 ģenerāli mēģinājumi, un tajos tad mēs cenšamies iekļauties, lai sanāk. Piemēram, Pigmalionam Dace Evers, ja, tad viņai vajag Aspāzijas matiņas. Tad mēs cenšamies to visu izpildīt. Ja. Puiši, tā laika, tur mūsdienās jau arī kaut kas līdzīgs, vai ne? Tās bārdas ir, tad ir galvenai varonai, tā ir pirmā frizūra. Viņai tur, man liekas, bija 6, tā ir pirmā frizūra, ko vajag. Tad pēc pirmās ainas ir otra frizūra. Tas ļoti ātri notiek. Tad ir vēl otrā frizūriņa variants. Tad ir trešā frizūra. Tad ir vēl viena, bet tam jābūt ļoti, ļoti ātri, jo vēl tajā pašā laikā jāpaspēj saģērbties un sataisīt matus. Man liekas, ka tur ir, es nemelotu, minūte 2, vairāk nav. Jo citreiz tā kā ātri jāpaskatās, vai viss ir uzvilkts mugurā. Jā, citreiz ir bijis tādā, vai tu uzvilk, vai neuzvilk. Ja viņi jau mēs palīdzam viņiem arī šatā saģērties, ja vajag. Un viņi jau tādā ātrumā visu to dara, kad viņi dod to, viņi tā uzticās, ka viņi dod to, ko tu viņiem velk to, ko tu dod. Un ja mēs iedodam nepareizi, tad aktieris jau nav vainīgs, mēs esam vainīgi. Ir bijis gadījums? Ir bijis gadījums, man bija gadījums ar parūku vienu, mēs bija Krāsainās pasakas. Un tur arī ļoti ātri tas notika tās pārģērbšanās un bija jānomaina parūka. Un uz galda bija palikusi viena parūka. Un aktieris otrs skrēja nost un novilka savu parūku, tātad paliek 2. Un tas aktieris, kam to vajadzēja, viņš tik ātri skrēja, paķēra vienu un aizskrēja. Un Mātiņš Mejers uzvilka sieviešu parūku. Un visi kolēģi smējās, kā smējās uz skatuves, nepats nesaprat, kas notiek. Bet Mātiņš pats to neredzēja. Viņš tik lepni izgāja un priecīgs, un pēc tam, ka viņš ieraudzīja, es domāju, ka viņš apsmiesies un nevarēs tālāk paspēlēt, ar visu bija kārtībā. Bet man tajā mirklī sirds kūlena apmet, es domāju, viss. Bet, protams, ka pēc tam jau tie kuriozi un viss, bet tajā momentā nav patīkami. Protams, ka pirms katras izrādes mazliet ir uztraukums. Mazliet ir. Pirms katras pirmizrādes ir. Pēc tam jau, ka tā izrāde ieiet, un tad jau zini, kurā minūtē, kas notiek, tad jau tik traki nav vairāk, bet pirms ir. Netrīc rokas? Nē, tik traki nav. Laika gaitā jau laikam ir tā kā pierasts, bet uztraukums ir, protams. Drīz būs mēģinājums. Šeit ir, par ko es teicu, ka aizskatuves ir interesantākā uzskatuves. Šeit ir aizskatuvīts, šeit mēs gaidām, kad izrādīt paies. Ja vajag, tad mēs šeit ātri palīdzam. Cerēs, paši neko neredzam, bet mēģinam, jo vajag tumsiņu. Tā.
būtībā šeit notiek arī visas tās ģērbšanas? Jā, šeit un tajā telpā, tur, kur sēž aktieri, reiz jau visi ģērbšanās ātri šeit. Un fiks viņi skrien atkal virsū un atkal pēc anos. Tā. Nu, visā ātrākā, man liekas, ir balle būs, kas bija. Jo tur bija tik daudz apģērbu, tik daudz, visa kā tik daudz, kad mēs nesapratām paši citreiz, kas ir jādara, jo tas ir tik ātri, bet viss jau bija veiksmīgi. Mums bija sadalīti aktieri, viens paņem divus, trīs aktierus, otrs paņem trīs aktierus, un tā, lai mēs atbildām tad par tiem aktieriem, kas ir man, piemēram, Inga, Apine, un par katram trīs, četri, un tad ģērbjam. Taisam matus. Šis reiz ļoti ātri jāskrien. Esam paklupuši, reiz krituši un skrējuši tālu. Pašiem kā? Jā, jo te ir ļoti ātri jāpaspē. Kadreiz ir bijis, droši vien, ka kaut kas ir aizmirsts. Jā, un tad mēs skrienam lai augšā, pakaļ, un tikpat ātri lejā. Šeit ir bizītes, vēlamais, ja. Un tad mēs tā katrā kastītē, piemēram, ja ir izrādīta 104 lapspuses, tad mums katrā ir salikts savas lietiņas, ko vajag tieši tā izrādē. Ja 104 parūciņas vai cepures vai nu tādas. Ir netabeigtās kāzes, kur arī ir visas parūciņas salikts tieši tā izrādītē, visas vienā kastītē, lai zinu, nākamreiz izņemt ārā. Šur, piemēram, tāda plika galviņa. Jā, nu šitās jums Nē, šitās tam bija speciāli Rīgā pasūtīts, bet tad šo to mēs arī paši taisam pa brīvo laiku. Bārdas ūsas. Parūks ir grūtāk, bet bārdas ūsas mēs paši. Ir dažādas bizītes. Šīs ir dabīgās bizītes. Kurš, ja kāds ir šķīries no matiem un viņi ir vajadzīgā garumiņā, tad mēs izgatavojam šitādas bizītes. Bet ir arī, kas ir no bifeļu materiāla, no bifeļu sariem, kuri nav dabīgā, bet viņa lielai skatuvē ļoti labi piemērots. Pa gabalu nerē. Jā, pa gabalu viņa, nu, tas spīdums netraucē. Protams, ka, ja saliek kopā, tad viņu var redzēt, jā, dabīgi. Un mākslīgā. Dabīgajām otrā elpa tiek iedot. Jā, protams. Tagad gan ir vairāk cilvēki, kas tā kā zvana un piedāvā attiecīgus matus, vai vajag vai nevajag. Nu, tā. Un jūs nekrāsojat? Vai kādā? Bizes? Nu, piemēram, šie dabīgie. Kādā to mēs esam, ka šitā izrādē pat Pigmaljona mēs krāsojām, jo ir aktrisēja Vizmē Kalmē ir specifiska matu krāsa, kur bizes nav tādā. Tad mēs piekrāsojām bizi klāt viņas tonītim. Jā, mēs krāsojām. Ir rudas smukas, blondas smukas, tā kā ir, paskatīsimies, kad tad vēl, ja ne tagad, vai ne? Jā. Kad tad vēl, ja ne tagad? Mazais eksperiment. Pieturies pie šitās un pielīdz opie pie rītas. Jā. Tas ir tāpēc, lai parūciņi pēc tam tā kā nekristu nostiņš pieiet pie ādiņas klātā līna. Un mēs parūkus prādīsim pie šīs lentes. Cerēs, mēs taisam apakšā frizūru, lai pēc tam, kad noņemot parūku, lai vēl paliek frizūra. Tad ir divi vienā. Bet ja nevajag pēc tam ļoti labu frizūru, tad ir. Jā. Tā, tagad pieturēsies pie šīs maliņas un pieliks tāpat kā to. Jā. Un es vilkšu parūciņu pāri. Tagad es esmu rīža. Jā, rudmete. Ruda. Skaista rudmete. Tā. Un šī ir bijusi kura, man liekas? Tā? Šī, man liekas, Belīnai Vānai. Belīnai Vānai. Jā. Nav bijis kādā? Kalnus negāzīsim. Es kādreiz uzvalkot parūku, saprotu, šitādus es pat gribu sarakt. Ir tā, jā. Īstenībā bieži tā ir, bet parasti jau tas ir tikai paliek parūki, jo ikdienā jau to interesanti. Kaut kā domā. Vai labi. Frizētā galvenais ir griezt,
mācēt griezt, bet šeit tā nav. Šeit ir cita specifika, šeit ir ātri jādarbojas, ātri jāstais mati, jāpanāk vēlamais, ko vēlās mākslinieks, ko vēlējies. Tas ir pats galvenais. Tas ir ļoti, it kā ļoti vienkārši, bet tāpšā laikā ļoti sarežģīti. Ļoti ātri jāstrādā, jo citreiz pat vienam cilvēkam ir 7 minūtes. Un 10, tas jau ir daudz. Tad ir jāpaspēj tajā laikā sataisīt to vēlamo rezultātu. Ir izrādes, kur vajag mainīt frizūriņas izrādes laikā, tad mēs sēžam pavisam pie zāles klāt un gaidām, ka aktieris nonāk. Bet ir izrādes, kurās nav nekas jāmaina, tad mēs tās stundas pavadām, tik un tā frizētavā piekopjam, sakārtojam, no tā. Nu, kā uz tādu domāju, kurš lomis tomēr būs tas labākais? Rudās. Jā, es arī par rudo. Tad nākamgad man jāpļūst rudai. Jā. Mēs saucam par jaunāk. Mēs kādu raidījumu mēs tā varam iedot, un tu var kļūt ātri ruda. Lai nepaliek aizmirsts. Ne? Tās ir jāmazgās katru izrādi. Sapucējam, lai no tālumu neredz, ka tās ir pieliktas, ka tās ir īstas domātas. Ar ko jūs mazgājat? Mēs ar speciāli tādu šķīdumiņu. Mēs ieliekam, viņas bišķiņ atmirkst, uz spieta bāzes viņš ir. Un tad noņemam to līmīti nost un otrreiz uz sejas virsū. Tad, kad svīst, tad viņas tā neturās tik labi. Un tad ātri jāķer līme, labi, ka līme ir līdzi, ja ne, tad ir aktieris ar pusūsu skatos. Janisam Johansonam tā bija, kad pusūsa bija tā kā... Kā tu elpo, tad puse ūs ir paslīdz priekš, puse atpakaļ, puse visu laiku. Un nebija laika viņam nabagam noskriet. Bet, nu, bet tāda kurioza šeit ir, jā. Parasti īstenībā viss nepiemēro tā, kas brīžos viss jau tādas lietas noteikti, vai ne? Kad it kā nevajadzētu. Viss liekais ir noņemts, tīrīts. Un ūsas būs atkal. Jā. Esmu beigusi frizieru skolu un visu laiku vairāk vai mazāk strādājis par frizieru. Un frizieru spēlna parasti tik, cik viņš nopelna. Un es vienu reizi gribēju pamēģināt, kāds ir alga. Un es domāju, nu, tad uz aktības pēc es nokļūtu teātrī. Es nokļūtu par rekvizītoru. Un tad nedaudz, pēc kādiem 3 mēnešiem nokļuvu šeit. Un atkal es tomēr esmu friziera. Es tā nejauši? Tā, ka tā nejauši, jā. Es gribēju nu, pamēģināt kaut ko citu, varbūt, kad var arī kaut ko citu darīt. Bet nē, es esmu apmierināta, priecīga, patīk man šeit. Strādāju jau 12 gadus man šeit. Daudz. Bet to laiku šeit nemana, viņš ļoti... aizskrien, viņš ievelka kā tāds atvars un tu netiec prom. Kaut gribēdams citreiz ir ļoti daudz darba, gribētos iet prom, bet tu nevar, jo tas kā narkotikas. Tā. Sniek baltīte, nebēc Ziemassvētku vecīšu palīdze. Kam jūs gatavojaties? Reksi, kam jūs gatavojaties? Es gatavojos pasākumu. Pagai šitā. Es gribu iecīt Rēzeknes iedzīvotājus vecgadu vakara. Nu, šitā ir īsā. Īsa, man būs pa īsu. Un tad garu? Taisnu? Ļoti, ka garu taisnu. Es to parādīšu, tikko mēs mērījām, bet viņa ļoti gara. Jā, ir. Ir? Es abrīnoju gan Sarmīti, gan arī viņas kolēģis Rīgā un pārējās grimētos par to milzīgo disciplinētību, ka ir jāpadara darbs un tas ir galvenais. Un nekad neviens nečīkst pretī un es pat redzu, ka cilvēks ir noguris, ka viņam sāp mugurs. Viņš ir dusmīgs. Bet neviena vārda pilnīgi. Un tā ir, man liekas, tāda no kaut kāda pilnīga profesijas iezīme. Jā, jo nevar jau tur... Man pat kādreiz gribētu to skliet un teikt, es to nedarīšu, es taču nevaru, vai jūs nesaprotat, ka es nevaru pat, es nekad ne no vienas grimētājas un neesmu dzirdējusi, ka jā, man jau es liekas, to nevaru ka... paspēt lieciet mierā vai jūs man, nu kaut ko tādu, jā, ko citu atļaujāt. Bet nu man jau liekas, ka atkal tā ir cieņa, nu kā es varu ļaut un teikt kaut ko, vai ne?
Nu? Nu, it kā jau var, bet... Nu, bet tādā vienā. Bet tas ir tiešām, tā ir gan cieņa pret, pret režisoru jau, un gan cieņa pret to aktieru frizieris. Un, un filmētājs jau arī tās, pie kurām aktieri nāk pažēloties, un pie kuri, kur tu arī atnāk. Nu, tas ir tā kā tāds garants, ka tu būsi smuka, un tad arī vēl tev uztaisīs kafiju, ja tu esi pagurs un sapratīs, ka tu atnāks paraudāt uz plecu. Tur tas skaistums ir. Nu, tā, tā ir ikdiena. Ikdiena ir sarežģīta, bet arī forša, jo nav jānāk no paša rīta astoņos. bet mēs sākam jau laicīgi, ja vakarā ir izrāde pusseptiņos, tad mēs jau nākam ap trījiem, pusčetriem sagatavot, lai vakarā varētu sākt taisīt matus. Un tad ir, kamēr izrādīta beidzās, ja ir runa par Pigmalionu, tad tas ir pusdeviņi. Un nu, pusdesmitiem, desmitiem tad mēs tiekam mājās. Mēs pagaidām, kamēr beidzas izrāde, tad ir atgrimēšanās, un tad mēs varam doties mājās. Pūces būtībā. Jā, jā, īstenībā. Kādreiz es biju tā kā rīta cilvēks, bet tagad viennozīmīgi vakar. Es ļoti priecājies, ka tu atnāci. Ļoti. Rizulti, tas ir ļoti svarīgi. Tagad man ir... Nu, mati tūlīt man viņu nebūs. Jā, jā. Tu liksim bizi klāt. Visu jo, rotu. Visi jau tie elementi. Tērpi, rizulti, tas palīdz, kā saka, veidoties. Tas jau pilnīgi skaidrs. Bez tam ar frizieri ir tā, es zinu, ka dzīvē, kad iet, teiksim, pie frizieri, ļoti atkarīgs frizieri ir rokas tvēriens. Un ja tas ir tāds maigi glāstošs, tāds pilnīgi tā, ka knapi piedurās, tur kvalitātes nebūs. Sarnītē ir ļoti labs rokas. Stingras noteiktas. Tā to tvērieni ir tā, kad, kad katrai profesijai ir... Savs. Bet nepavēlt arī saka, ka gribas līnija izpauž cilvēku tvērienā. Nu, tad tevi la... Stingri. Griba. Varbūt. Vismu diezgan laicīgi nāk vienmēr, ir priekšzīmīga. Jā. Jā, ar visiem. Jā. Ļoti. Neko sliktu nevar teikt. Nē, nu uznāk jau mums visādas kaprīzes, tā jau nav. Nu, neesmu. Nē, es runāju. Jā, kopumā, jā, kopumā, jā. Un bet... gara stāvokļi izpaužās un visādi jau ir. Mm-hmm. Tur jāprot ir tikt galā, kā saka. Jāsadzīvo. Bizi klāt. Tā mēs viņus skatītājus maldinām par matu daudzumus galvas. Šī tā bizīte, ko mēs piekrāsojām speciāli vismas tonītiem. Nu, lūk, matu nav vairāk. Visu nosaka mākslinieks, bet ir ļoti svarīgi, lai tas aktieris ļoti ērti justos. Jo, ja viņš nejūtās ērti, tā frizūra var būt ļoti, ļoti labi, bet ja viņš nejūtās ērti, viņš nevar paspēlēt. Nu, tā. Mēs cenšamies to kompromisu. Katru dienu ir cita izrāde. Nav tā, ka tā kā, tu taisi nedēļu vienu to pašu. Bet katru dienu cita, tad nāc uz darbu, saproti, kur izrādīt, un atkal kaut, jātaisa kaut kas pie jaunām, kaut kas savādāks. Man šomēnes ir 30 izrādes. Paziņo. Šomēnes ir daudz, bet tā jau ir tajošā sezona, kad ir ziema. Un vasarāms ir brīvlaiks, kā bērniem, atvaļinājums ļoti jauki. Ļoti jauki. Ko darāt atvaļinājumu? Mēs cenšamies kaut kur izbraukt, atpūsties, paceļot,
un nedarīt citreiz neko. Man droši vien ļoti vilino patīk daba, bet nu, cik tas ir laika aiziet. Man ir, es iegādājusies sunīti, lai varētu tā kā vairāk būt pie dabas. Ir spiests iziet ārā no mājas. Bet tā kā teātris paņem lielāko daļu, tad ir ļoti reti, kad brīvs. Šie teātri ļoti mīl sunīši. Ļoti aktieri, ļoti pozitīvi un ļoti daudziem aktieriem ir sunīši. Un sunītis nāk līdz izrādēm vieglākām, kur nav daudz jāstrādā, lai netraucētu aktieriem strādāt. Tad sunītis arī šeit tad nāk līdz. Un tad ir tā, kad aktieris taisās, dažbrīd mums ir tā bijis, ka aktieris taisās, viņš paņem klēpī sunīti un nomierinās, jo tas suņuks guļ. Un tad mēs taisām frizūras. Visreiz tā, ka man pazvana, vai Leo šodien būs darbā. Es saku, nē, šodien Leo nebūs. Vai cik žēli, jo tāds un tāds sunīs būs, un viņiem ir vismaz ko šeit darīt. Tams ar šeit ir. Suņi pat sadraudzēja. Jā, suņi sadraudzēja. Suņi dzīvojas, kamēr saimnieki strādā. Suņi dzīvojas šad tad pa frizētavu. Tā notiek, jā. Tas notiek visu laiku, to iedvesmi jau kaut kur gūsti. Un ir jau citreiz tā, ka tu redzi to cilvēku, un tev jau atnāk, ko tu ar viņu darīsi, tieši tā frizūra atnāk, ko vajag. Tā kā zemapziņā pie tevis. Tā arī notiek. Vislielākais izaicinājums bija izrāda Lūcis. Bet tas arī bija visinteresantākais, protams, darbs. Bet visgrūtākais un sarežģītākais šogad laikā, jo vajadzēja ļoti, ļoti pietuvināt to tēlu, ja? Pēteru Lūcu, ļoti sarežģīti. Bet ļoti iesākt. Jā, protams, bet tas darbs. Aktieris sēž 3 stundas, lai to varētu paveikt. Nu, kā kur reiz arī sanāk, bet nu, to jau redzam mēs tikai paši tos sīkumiņus, kas tā kā nav izdevušies. Un nākamā reize ir labāk izdevušies, jā, bet kandarījums ir, protams. Tāpēc tas ir mans mīļākās darbs. Ne mīļākā izrāde, bet darba ziņā darba, tā tas vislabāk patīk. Tas ir tas, kāpēc mēs strādājam, es domāju. Jo, ja jau tas darbs nedod gandarījumu, tad jau nav vērts strādāt. Aiz skatuves ir otrs dzīve. Tas tikpat kā mājas ir. Tā ir virtuve. Un tur ir ļoti interesanti, un tur ir interesantāk nekā uz skatuves. Būtu interesanti, es domāju, jebkuram redzēt to, kas notiek aizmugurē. Arī interesants ir izrāde, protams, bet tā aizmugurē ļoti. Tomēr cik daudz to cilvēku, kas strādā? Ļoti daudz, īstenībā, man liekas, tas teātris, tā skatuve ir tik maziņa daļa, un aizmugurēči ir visi skatuvnieki un šuvēji un ģērbēji. Rekvizītori, tā ir šausmīga daļa, kas ir aizmugurē, kuru mēs neredzam. Mēs esam vieno tām. Īstenībā ir kā tāds ritenis, es domāju, kuram ir katram sava vietiņa, kad savai detaļai, tā ir arī teātrī.